Es pateicos debesu tēvam un debesu mātei, ka ļāva mums turēt šo svēto sapulci būdiņu svētku pēdējā dienā. Es ceru, ka visi mūsu ģimenes locekļi Cianā varēs saņemt vēl vairāk Dieva svētā gara svētības caur šiem svētkiem. Būdiņu svētki piemin telts celtniecību. Svētā kalendāra 7. mēneša 10. dienā Dievs piešķīra Mozumu otro desmit baušļu komplektu, ko viņš nonesa no Sinēja kalna. Tajā laikā Dievs pavēlēja Mozumu pilnībā nodot ļaudīm savu gribu un uzcelt svētnīcu, lai tur glabātu akmens plāksnes, uz kurām bija rakstīti desmit bauši. Būdiņu svētki ir svētki, kas piemin šīs svētnīcas celtniecību. Tādējādi svētnīcas un būdiņu svētku nozīme un mērķis ir nedalāma. Svētnīcas celtniecības pabeigšana nozīmēja, ka visi svētki, kurus Dievs deva izraeliešiem, ir beigušies ar būdiņu svētkiem. Šie ir svētā gada pēdējie svētki. Ļoti svarīga pamatā esošā nozīme ir tā, ka Dievs apsolīja izliet svēto garu būdiņu svētkos. Mums ir jāsaprot jautājums par svētnīcu caur šiem būdiņu svētkiem. Svētnīcu var uzskatīt kā telpu, kurā Dieva cilvēki nāk, lai pielūgtu Dievu. Ārējo istabu sauc par svēto vietu un iekšējo istabu sauc par vissvētāko vietu. Vissvētākā vieta atrodas dziļāk svētnīcas iekšienē. Dievs parādīja Mozumu debesu svētnīcu Sinēja kalnā un lika viņam to uzcelt tieši tādu, kādu viņš to bija redzējis. Ko attēlo svētā vieta un vissvētākā vieta? Un kādas attiecības tām ir ar svēto garu un mums šodien? Lai pareizi izprastu visus šos jautājumus, lūdzu, atveriet Bībelē vēstuli Ebrejiem 8. nodaļu. Ebrejiem 8. nodaļa. Vēstulē Ebrejiem 8. nodaļas 5. pantā ir rakstīts, kas kalpo debesu svētnīcas, kam atveidam un ēnai. Tas nozīmē, ka svētnīcas realitāte ir atrodama debesu valstībā. Kā arī Mozus bija saņēmis aizrādījumu, kad gribēja pabeigt telti, jo viņš saka, telts, par kuru šeit ir runa, attiecas uz svētnīcu. Tādējādi Mozus uzcēla svētnīcu saskaņā ar norādījumiem, ko viņam deva Dievs. Redzi, tu darīsi visu pēc tā parauga, kas tev kalnā tika parādīts. Kalns šeit attiecas uz Sinēja kalnu. Mozus nokopēja debesu svētnīcas modeli uz šīs zemes. Tajā ir ietverta ļoti svarīga nozīme. Vai Dievs neteica, ka priekšnoteikums, lai saņemtu vēlā lietu svēto garu, ir pazīt Dievu? Šodien, ja mēs izprotam svēto vietu un vissvētāko vietu, mēs varam teikt, ka esam spēruši ļoti svarīgu soli uz priekšu, lai izprastu Dievu. Galu galā mēs varēsim saprast pat iemeslu, kāpēc Dievs iecēla būdiņu svētku pēdējo dienu kā dienu, lai dāvātu saviem ļaudīm svēto garu. Svētnīca, kurā cilvēki veltīja upurus Dievam vecajā derībā, nebija uzcelta nejauši. Šajā pantā ir paskaidrots, ka tā ir kopija tam, kas ir debesīs. Lai īsi izskaidrotu tā struktūru, Bībele mums saka, ka ārējā telpa ir svētā vieta, bet vieta, kas atrodas dziļāk iekšā, ir vissvētākā vieta. Šis jautājums par svētnīcu ir ļoti svarīga patiesības daļa, kas mums visiem ir jāapgūst šajos būdiņu svētkos. Atvērsim kopā Atklāsmes grāmatas 21. nodaļu. 21. nodaļas 22. pants. Tempļa es tur neredzēju, jo Kungs Dievs visu valdītājs. Kas viņi ir? Ir viņas templis un jērs,
uz ko attiecas Jērs? Tāpēc šeit Bībele mums māca, ka Jēzus ir templis. Visā Bībelē templis tiek saukts arī par telti, svētnīcu, svēto vietu un saiešanas telti. Kad pārvietojamā svētnīca kļuva par stacionāru ēku, tad to sauca par templi. Tomēr abi norāda uz vienu un to pašu. Taču, ja mēs aplūkojam 22. pantā dotos vārdus, ir rakstīts: tempļa es tur neredzēju, jo Kungs Dievs Visuvaldītājs ir viņas templis un Jērs. Piefiksēsim nelielu mājienu no šī panta un turpināsim, pievēršoties Jāņa evaņģēlijam. Bībele attēlo Jēru, kas ir Jēzus Kristus, kā templi. Pāriesim pie Jāņa evaņģēlija 2. nodaļas. Tagad kopā lasīsim Jāņa evaņģēlija 2. nodaļas 20. pantu. 20. pantā ir rakstīts: tad jūdi sacīja, 46 gadus šis templis ir taisīts, un tu to gribi uzcelt 3 dienās. Kas bija templis? Bet viņš runāja par savas miesas templi. Atklāsmes grāmatas 21. nodaļā arī ir rakstīts, ka Jērs ir tā templis. Jāņa 2. nodaļā arī ir rakstīts, ka viņš runāja par savas miesas templi. Tas nozīmē, ka Jēzus ir svētnīcas realitāte, par kuru runā Bībelē. Apmēram pirms 3500 gadiem izraelieši dzirdēja Dieva gribu caur Mozu, kurš bija nokāpis no Sinai kalna. Uzceliet svētnīcu, lai tur glabātu akmens plāksnes ar 10 baušļiem. Mēs varam apstiprināt, ka svētnīca galu galā attēloja un bija paredzēta, lai atklātu Kristu. Citiem vārdiem sakot, Dievs visu būtību par sevi ielika vecās derības regulējumā. Jāņa evaņģēlija 2. nodaļas 21. pantā Jēzus sevi nosauc par templi, kā ir rakstīts, bet viņš runāja par savas miesas templi. Templī ir paslēptas daudz dziļas patiesības. Piemēram, lai dotos no svētās vietas, kas bija pirms vissvētākās vietas, kas bija dziļumā, bija jāaiziet cauri priekškaram, kas tās nošķīra. Taču Bībelē ir pants, kas mums māca, ka priekškars attēlo Jēzu Kristu. Atvērsim Ebrejiem 10. nodaļas 19. pantu. Vēstulē Ebrejiem 10. nodaļas 19. pantā ir rakstīts: tā kā nu mēs, brāļi, droši varam ieiet svētajā vietā Jēzus asiņu dēļ. Dažās versijās ir teikts tikai svētā vieta, bet angļu valodas New versijā skaidri ir pieminēta vissvētākā vieta. Tāpēc vieta, kur mums ir pārliecība iekļūt ar Jēzus asinīm, nav tikai svētā vieta, bet gan vissvētākā vieta, kā tas skaidri ir rakstīts Bībelē. 20. pants. Ko viņš mums sagatavojis par jaunu un dzīvu ceļu caur priekškaru, tas ir viņa miesu. Bībele mums māca, ka viss templis attēlo Jēzu, un tā mums māca, ka arī priekškars attēlo Jēzu. Pēdējā būdiņu svētku diena ir diena, kad saņemt vēlā lietu svētā gara pārpilnās svētības. Ko Dievs ir nolicis par priekšnoteikumu, lai saņemtu svēto garu? Mums ir neatlaidīgi jācenšas atzīt Dievu, kas ir priekšnoteikums, lai mēs saņemtu vēlā lietu svēto garu. Vai Tēvs to neliecināja patiesības grāmatā? Šodien, ja mēs izprotam svēto vietu un vissvētāko vietu, mēs nonāksim pie pilnīgas Dieva atziņas. Tāpēc Dievs iecēla telts celšanas svētkus kā pēdējos svētkus. Dievs vēlas, lai viņa bērni uz šīs zemes apzinātos svētās vietas un vissvētākās vietas noslēpumu. Templis attēlo Kristu. Priekškars attēlo Kristu. Šis ir kritiski svarīgs punkts.
Tad kāda ir visvētākās vietas forma, kas ir dziļi svētnīcas aizmugurē? Ja mēs saprotam, ko attēlo visvētākā vieta, mēs varam saprast, kāpēc Dievs šai tempļa uzcelšanās dienai piešķīra tik lielu nozīmi. Šim nolūkam pievērsīsimies pirmā ķēniņu 6. Nodaļas 14. Pantam. 6. Nodaļas 14. Pantā ir rakstīts: un Salamans cēla namu un pabeidza to. Viņš no nama iekšpuses apšuva mūrus ar ciedru koku dēļiem no grīdas līdz pat griestu apmetumiem un apsita nama grīdu ar ciprašu dēļiem. Viņš nama mugurpusē apšuva 20 olektis platu telpu ar ciedru dēļiem no pašas grīdas līdz mūra apmetumiem un izveidoja to kā svētnīcu, kā vissvētāko vietu namā. Bet priekšējais nams bija 40 olektis garš. Ciedru koku apšuvums nama iekšpusē bija ar izgriezumiem, ar koka grebumiem un ar augļiem līdzīgiem izrotājumiem. Un viss bija pilnīgi no ciedru koka, neviens akmens nebija redzams. Bet dibena telpu nama iekšpusē viņš izveidoja tā, lai varētu tur nolikt tā kunga derības šķirstu. Dibena telpa bija. 16. Pantā teikts, ka dibena telpa ir vissvētākā vieta. Cits vissvētākās vietas apzīmējums ir svētnīca. Dibena telpa bija. Cik gara? 20 olektis gara. Cik plata? 20 olektis plata. Cik augsta? 20 olektis augsta. Tātad, kāds ir iekšējās svētnīcas garums, platums un augstums? Tie visi ir vienādi. Tie attēlo vissvētākās vietas formu. Un viņš to izklāja ar tīru zeltu. Arī ciedru koka altāri viņš pārvilka ar zeltu. Kāpēc Dievs izveidoja vissvētāko vietu ar vienādo garumu, platumu un augstumu? Kāpēc Dievs lika izrēliešiem atcerēties dienu, kad viņi uzcēla telti, nosaucot to par būdiņu svētkiem, lieveņu svētkiem? Aiz tā ir ļoti svarīga nozīme. Mēs iepriekš esam apstiprinājuši, ka visa svētnīca attēlo Jēzu Kristu. Tomēr, kad mēs ielūkojāmies svētnīcā, svētā vieta priekšpusē un vissvētākā vieta aizmugurē ir atdalītas. Vissvētākā vieta bija 20 olektis gara, 20 olektis plata un 20 olektis augsta. Tās garums, platums un augstums bija vienāds. Kāds ir iemesls, kāpēc Dievs to ieplānoja šādā veidā un tad parādīja to mums? Atradīsim atbildi uz šo jautājumu Atklāsmes grāmatas 21. Nodaļā. Izlasīsim kopā Atklāsmes grāmatas 21. Nodaļas 9. Pantu. Tad atnāca viens no septiņiem eņģeļiem, kuriem bija septiņi kausi, pildīti ar septiņām pēdējām mocībām, runāja ar mani un sacīja: nāc, es tev rādīšu līgavu, Jēra sievu. Šeit parādās Jēra sieva. Vai Jērs nav Jēzus Kristus? Eņģelis parādīja viņam Kristus līgavu. 10. Pants. Viņš mani aiznesa garā uz lielu, augstu kalnu un rādīja man. Ko eņģelis viņam parādīja? Svēto pilsētu. Un kāds ir pilsētas nosaukums? Jeruzalemi nokāpjam no debesīm no Dieva. Eņģelis parādīja viņam pilsētu, kuru sauca par Jeruzalemi. Aplūkosim 11. Pantu. Tā bija dievišķā godībā, tās spožums bija kā visdārgākā akmens spožums, kā kristaldzidrs jaspids. Tai bija liels, augsts mūris ar 12 vārtiem un uz vārtiem 12 eņģeļu. Tur bija uzrakstīti 12 vārdi, tie ir Izraēla 12 cilšu vārdi. Trīs vārti uz austrumiem, trīs uz ziemeļiem, trīs uz dienvidiem un trīs uz rietumiem. Pilsētas mūrim pamatā bija 12 akmeņi un uz tiem rakstīti 12 vārdi. Jēra 12 apustuļu vārdi. Tam, kas ar mani runāja, bija mērogs, zelta niedra, pilsētas, tās vārtu un mūra mērīšanai. Pilsēta. Kāds ir pilsētas nosaukums? Jeruzaleme. Celta četrstūrī, tikpat gara, cik plata. Viņš mērīja pilsētu ar niedri. Tur bija ap 12 tūkstošu stadiju. Tās garums, platums un augstums bija vienādi.
Aplūkojot šo Jeruzalemes formu, kas tiek attēlota kā Jēra sieva, mēs varam atrast līdzību ar noteiktas svētnīcas daļas formu, vai ne? Tā ir tik līdzīga visvētākajai vietai. Tā ir tikpat plata un augsta, cik gara. Kā jau mēs apstiprinājām Jāņa 2. Nodaļā, svētnīca attēlo Jēzu Kristu. Ebrejiem 10. Nodaļas 19. Pants mūs apgaismo, ka pat priekškars, kas atdala svēto vietu no vissvētākās vietas, attēlo Jēzus miesu. Dievs ir izveidojis vissvētāko vietu, kas atrodas svētnīcas aizmugurē, lai tā būtu tikpat plata un augsta, cik gara. Un tomēr atklāsmes grāmatas 21. Nodaļā, kurai pilsētai bija vienāda izmēra. Svētā pilsēta Jeruzaleme ir tikpat plata un augsta, cik gara. Ko šeit attēlo Jeruzaleme? Ir teikts, ka tā attēlo Jēra sievu. Tad uzzināsim, kādas ir šīs Jeruzalemes, Jēra sievas attiecības ar mums, atverot Galatiešiem 4. Nodaļu. Atvērsim Galatiešiem 4. Nodaļas 26. Pantu. Vēstulē Galatiešiem 4. Nodaļas 26. Pantā ir rakstīts: bet augšējā Jeruzaleme ir svaboda, tā ir. Kas viņa ir? Mūsu māte. Patiesībā, ko attēlo Jeruzaleme, kurai atklāsmes grāmatas 21. Nodaļā ir vienāds garums, platums un augstums. Tad ko attēlo visvētākā vieta? Dievu māti. Dievs radīja modeli svētnīcā, ietverot Dieva tēva tēlu un Dieva mātes tēlu, lai mēs to pilnībā varētu saprast. Tāpēc ceremonija, kurā piemin svētnīcas uzcelšanas dienu, tiek uzskatīta par vissvarīgāko būdiņu svētku nolikumu. Kopumā mēs to saucam par svētnīcu, taču mēs varam to aplūkot arī katru atsevišķi. Ārējā telpa ir svētā vieta un iekšējā telpa ir vissvētākā vieta. Uzzināsim par žēlsirdīgajiem notikumiem, kas ir ierakstīti attiecībā uz svēto vietu un vissvētāko vietu, lasot Ecehiēla 47. Nodaļas 1. Pantu. Ecehiēla 47. Nodaļas 1. Pants. Ecehiēla grāmatas 47. Nodaļas 1. Pantā ir rakstīts: kad viņš mani atveda atpakaļ pie dievnama izejas, citiem vārdiem svētnīcas, es redzēju, ka tur iztecēja ūdens. No kurienes? No dievnama sliekšņa apakšas uz rītu pusi, jo dievnama priekšpuse bija pret rītiem, un ūdens tecēja lejup gar dievnama dienvidu sienu uz dienvidiem no altāra. Un viņš izveda mani pa ziemeļu vārtiem un veda mani apkārt pa ārpuses ceļu pie ārējiem vārtiem, kas ir pret rītiem, un redzi, tur ūdens lāsoja no dienvidsienas. Kad šis vīrs ar mērauklu rokā izgāja uz rītu pusi, viņš nomērīja 1000 olekšu un lika man brist caur ūdeni, tad ūdens man sniedzās līdz kāju krumšļiem. Un viņš atmērīja atkal 1000 olekšu un lika man iet caur ūdeni, tad ūdens man sniedzās līdz ceļiem. Kad viņš atmērīja atkal 1000 olekšu un lika man brist pāri, tad ūdens man sniedzās līdz gurniem. Un viņš atmērīja atkal 1000 olekšu, un tad ūdens bija kļuvis par upi, kuru es nevarēju izbrist, jo ūdens bija dziļš, būtu vajadzējis peldēt, tā bija upe, kurai nevarēja cauri izbrist. No kurienes izplūda ūdens? Ir rakstīts, ka ūdens, kas izplūst no svētnīcas, kļuva par lielu upi. 6. Pants. Tad viņš man jautāja, vai tu to redzēji, cilvēka bērns? Tad viņš veda mani atpakaļ pie upes malas. Atpakaļ nākdams, es redzēju daudz koku abos upes krastos. Un viņš man sacīja, šis ūdens notek uz rītiem, tas tek lejup pa Jardānas līdzenumu un ietek beigās Nāves jūrā, un kur tas ietek, tur jūras ūdens kļūst. Kas notiek ar saļo jūras ūdeni? Tas kļūst veselīgs. Ūdens no svētnīcas ieplūda jūrā un jūra kļuva veselīga. Aplūkosim 9. Pantu. Visa dzīva radība, kas kustas. Kas notiks? Visas dzīvās radības. Kur šī upe tek, mantos dzīvību?
Arī zivju bagātība būs ļoti liela, jo, kad šī upe tur nonāks, jūras ūdens kļūs veselīgs. It visur, kur šī upe tecēs, radīsies dzīvība. Kurviem plūda šis ūdens, viss kļuva veselīgs un atdzīvojās. Šo upi sauc par dzīvības ūdens upi Atklāsmes grāmatas 22. Nodaļā, vai ne? 10. Pants. Un zvejnieki pie tās stāvēs no Engedijas līdz Eglēmai, tur būs labas vietas tīklu izmešanai, zivju bagātība būs visai liela kā lielajā jūrā. Bet jūras peļķis, attekas un dīķi nekļūs ūdens ziņā veselīgi. Ūdens tais paliek sālīgs, un tie paliek sāls iegūšanai pie upes, tās abos krastos augs visādi ēdamu augļu koki, to lapas nevītīs un to augļu nemitēsies. Ik mēnešus tie atnesīs svaigus augļus, jo ūdens. No kurienes nāca šis ūdens? Pie kura tie aug, iztek no svētnīcas, tādēļ to augļu noderēs barībai un to lapas dziedināšanai. Ir rakstīts, ka dzīvības ūdens izplūst no svētnīcas un visas dzīvās radības jūrā atdzīvojas caur ūdeni, kas nāk no svētnīcas. Saskaņā ar Atklāsmes grāmatas 17. Nodaļas 15. Pantu, jūra attēlo cilvēku sabiedrību. Kad dzīvības ūdens ieplūst jūrā, kas attēlo cilvēku sabiedrību, lai kur ūdens ietu, lai kuru tas sasniegtu, kas notiek ar visām dzīvajām radībām, tās visas kļūst veselas. Notiek šādi noslēpumaini brīnumi. Dzīvības ūdens, ko tēvs un māte dāvā cilvēcei, ir dzinējspēks, kas dāvā dzīvību un glābi visu cilvēci. Tas ir tas, par ko Dievs mūs apgaismo caur būdiņu svētkiem. Būdiņu svētki piemin telts celšanas notikumu, un tur mēs varam atrast tā nozīmi. Dievs kārtējo reizi parādīja atklāsmi par šo ainu. Atvērsim Atklāsmes grāmatas 22. Nodaļu. Aplūkosim Atklāsmes grāmatas 22. Nodaļas 1. Pantu. 22. Nodaļas 1. Pants. Viņš man rādīja dzīvības ūdens upi, tā bija skaidra kā kristāls un iztecēja no Dieva un Jēra goda krēsla. Viņas ielas vidū un upei abās pusēs bija dzīvības koks, tas nesa augļus 12 reizes, katru mēnesi savu augli, un viņa lapas bija tautām par dziedināšanu. Vai tas nav tas pats, kas Ecehiēla grāmatas 47. Nodaļa? Ecehiēla 47. Nodaļā arī ir teikts, ka tie nesīs augļus katru mēnesi. Nekas tur nebūs vairs nolādēts. Tur stāvēs Dieva un viņa Jēra tronis, un viņa kalpi tam kalpos. Tie skatīs viņa vaigu, un viņa vārds būs tiem uz pierēm. Tur nebūs vairs nakts, ne sveces, ne saules gaismas tiem nebūs vajadzīgi, jo Kungs Dievs izlies gaismu pār viņiem, un viņi valdīs mūžīgi mūžam. Lai dotu mums šo svētību, Dievs apraksta to pašu ainu, kas aprakstīta Ecehiēla grāmatas 47. Nodaļā, 17. Pantā. Atklāsmes grāmatas 22. Nodaļas 17. Pants. Un Gars un Līgava saka, tā kā šodien ir būdiņu svētki, izlasīsim šo pantu, ņemot vērā svētnīcas kontekstu. Svētā vieta un vissvētākā vieta saka, ko viņi saka? Nāc! Un kas to dzird, lai saka, nāc! Kam slāpst, lai nāk, kas grib, lai ņem dzīvības ūdeni bez maksas? Kas notiek visur, kur plūs dzīvības ūdens? Ir rakstīts, ka viss dzīvos. Šī iemesla dēļ, ko Dievs teica Jāņa 7. Nodaļas 37. Pantā par būdiņu svētku pēdējo dienu. Jāņa evaņģēlijā tikai tēvs sauca, ja kam slāpst, tas lai nāk pie manis un dzer. Atklāsmes grāmatas 22. Nodaļā, kas parādījās kopā, Gars un Līgava, kas ir svētā vieta un vissvētākā vieta, saka, kam slāpst, lai nāk pie manis. Un saņem dzīvības ūdeni, lai jūs varētu tikt glābti un dzīvot. Es apliecinu katram, kas dzird šās grāmatas pravietojumu vārdus, ja kas tiem, ko pieliek, tam Dievs uzliks tās mocības, par kurām rakstīts šinī grāmatā. Ja kas ko atņem no šās grāmatas pravietojumu vārdiem, tam Dievs atņems viņa daļu pie dzīvības koka un pie svētās pilsētas, par ko rakstīts šinī grāmatā.
Neko nepievienojot un neatņemot, mums ir pilnībā jāsaprot un pareizi un dziļi jāizprot šo būdiņu svētku nozīme un iemesls, kāpēc Dievs parādīja Mozum debesu svētnīcu un pavēlēja viņam uzcelt tās kopiju uz šīs zemes būdiņu svētku dienā. Šim nolūkam visi izrēlieši no visas sirds vāca materiālu stelts celtniecībai. Šajā sakarā Dievs mums ir mācījis, ka mūsu pazudušie brāļi un māsas šajā laikmetā ir uzskatīti par materiāliem, kas ir izmantoti tempļa celtniecībai. Tāpēc mums ir jāsludina Dieva vārds katrai dvēselē, jāmodina tās un jāmāca tās, lai tās saņemtu dzīvības ūdeni, kas nāk no Dieva un tiktu glābtas. Mums visiem ir jāvelta sevi šim visas cilvēces glābšanas darbam. Kad mēs pieņemsim, saņemsim, ticēsim, sapratīsim un īstenosim debesu tēva un debesu mātes vārdus, tad cilvēces pestīšana tiks pabeigta. To pārdomājot, izpratīsim vārdu dziļo nozīmi, kas mums doti caur Bībeli, uzcelt telti, kas tika teikt šajos būdiņu svētkos, lai visi brāļi un māsas cienā var vēl vairāk stiprināt savu ticību debesu tēvā un debesu mātē. Ja mēs cītīgi liecināsim par tēvu un māti, tumsa noteikti tiks aizdzīta. Vai Jāņa evaņģēlija pirmajā nodaļā nav teikts, ka Dievs ir gaisma? Tumsība pazūd tur, kur uzspīd gaisma. Tāpēc cītīgi sludināsim. Mūsu svētais Elohim Dievs nāca kā gaisma šajā tumšajā pasaulē. Galu galā mēs varam atklāt, ka Dieva griba darīt zināmu Dievu tēvu un Dievu māti bija apslēpta svētnīcā. Cerot, ka visiem mūsu cianas ģimenes locekļiem būs stingra ticība tēvam un mātei un ieies mūžīgajā debesu valstībā, es vēlētos noslēgt šodienas sprediķi. Liels jums paldies!